Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt pārsvarā skaidras debesis, nokrišņu nav, un šorīt bargākais salas valda valsts austrumos, kur Rēzeknē, tāpat arī Rujienā, gaisa temperatūra pazemināsies līdz -19, -20 grādiem. Rietumos -2, -3, Kurzemes vidienē -9, -10, un valsts vidienē -12, -14, valdošais lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Dienas laikā vējš saglabāsies no dienvidiem, dienvidu rietumiem, pastiprināsies brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē, un dienas gaitā sākot no rietumiem mākoņu daudzums palielināsies. Ja dienas pirmajā pusē vēl valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē uzspīdēs saule, tad dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies, un pēcpusdienā un vakarpusē visā valstī ir gaidāms apmācies laiks un ir gaidāmi nokrišņi. Dienas pirmajā pusē no rietumiem sākot tie būs pārsvarā slapja sniega veidā, tad dienas gaitā jau slapjam sniegam pievienosies arī smidzinošas lietus. Līdz ar to uz ietvēm un arī uz autoceļiem dienas otrajā pusē un vakarpusē strauji veidosies apledojums. Gaisa temperatūra Kurzemē no 0 līdz +3 grādiem, valsts vidienē -2, -3, valsts austrumos gaisa temperatūra no 0 līdz -5, vietām līdz -9 grādiem. Rīgā rīts ir augsts, tomēr skaidras debesis, šobrīd gaisa temperatūra -12, dienas gaitā tā paaugstināsies, būs robežās no -2 līdz -3 grādiem, bet diena gaidām lielākoties apmākusies un arī ar smidzinošu lietu, tas gan vairāk dienas otrajā pusē, bet dienas gaitā arī ir gaidāms neliels.